Lai izcīnītu uzņēmumu nosaukumu publicēšanu, bija nepieciešama publiska diskusija, kur veicināja arī ziņu dienesta kolēģi. Jūlijā beidzot tika publicēts saraksts, tad tas tika labots, un septembra sākumā Centrālā statistikas pārvalde pieņēma lēmumu sarakstu vairs neatjaunot. Ekonomikas ministrs Viktors Valainis pauž neizpratni par pārvaldes lēmumu un ir pieprasījis skaidrojumus. Tas nevar būt pa iemeslu mainīt politisko nostāju šajā jautājumā. Tā kā, nu, man būs nopietnas pārunas ar CSP vadību par to, kādā veidā mēs varam šos jautājumus risināt. Bet tas mērķis būs panākt, ka viņi publicē šos datus? Nu, manuprāt, nav pareizi jābūt ļoti būtiskiem iemesliem, lai atkāptos no tās pozīcijas, kas šeit jau tika pieņemta. Pagaidām es šos būtiskos argumentus neesmu dzirdējis. Pēdējā Centrālās statistikas pārvaldes publikācijā par eksportu uz Krieviju un Baltkrieviju norādīts, ka Krievijas federācija jūlijā bija ceturtais svarīgākais partneris Latvijas eksportā un importā. Šodien prasījām statistikas pārvaldē komentāru. Interviju atteic un atsūtīja pirms divām nedēļām publicētu skaidrojumu ar piebildi, ka vairāk mums nekas nav piebilstams. Šajā publicētajā skaidrojumā pārvalde norādījusi, ka ne visi iepriekš publicētie uzņēmumi tiešām nodarbojušies ar uzņēmējdarbību Krievijas un Baltkrievijas tirgū. Piemēram, Latvijas uzņēmums pirms kara iegādājies tehniku un tagad defekta dēļ to atgriezis Krievijas uzņēmumam. Arī šāda uzņēmuma vārds ticis iekļauts kopējā sarakstā. Cits skaidrojumi bijuši, ka uzņēmumi izmantojuši Krieviju kā taisnāko ceļu uz citām valstīm un arī tāpēc iekļauts sarakstā. Šie argumenti nepārliecina ekonomikas ministru. Viņš izsakās kritiski par lēmumu pārtraukt saraksta atjaunošanu. Šobrīd vismaz no savas puses neredzu tādus nepārvaramus šķēršļus, lai mēs no šīs politikas šobrīd atteiktos. Es domāju, izvairīšanās no šāda jautājuma tā ir sava veida atbalsts tiem uzņēmējiem, kas izdomā tomēr ignorēt faktu, ka Krievi ir iebrukusi Ukrainā. Viktors Valainis arī piemin, ka argumenti par nepietiekošiem datiem no muitas vai kā citādi nav nekas neatrisināms. Tagad ekonomikas ministrija gaida pārvaldes skaidrojums un tad ar atbildīgajiem veiks pārunas. Dāvids Frenefelds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.